Viktor, ko tu vari teikt par tādu sistēmu kā attālinātas operācijas? Mēs zinām, ka eksistē tās osmējā jau operācija roboti. Arī tīri ainiņas no nākotnes medicīnas, kas arī notiek šobrīd, ja, no kuriem populārākais tas osmējās Da Vinci robots. Ko tas īsti nozīmē un ko mēs varam sasniegt ar šādu vietu? Da Vinci robots ir iekarta, kas sastāv no divam daļam, kur ir viena daļa, kas ir operētāja daļa ar manipulatoriem, un otra sadaļa ir pults, kur sēž ārsts, un tas daļas var būt savienotas ar vadiem. Varbūt skatāmies arī video, tad būs vieglāk komentēt, jo tas viss ir attēlots. Tad šādi izskatās tas robots, un tas ir pults. Ārsts, izmantojot speciālus manipulatorus, var ievietot speciālas zondes iekšā ķermenī, Da Vinci robotu pielieto laparoskopiskam operācijam, prostatas vēža operācijam. Un, starp citu, izmantojot Da Vinci robotu, bija veikta pirma transatlantiska operācija. Ārsts lokalizēts Amerikā, operējis pacientu, kas ir lokalizēts Lielbritānijā. Un kur tad ir mākslīgais intelekts šajā gadījumā? Tad Da Vinci aparāts spēja novērst liekas kustības, ko veic ķirurgs. Tad viņš samazinā ķirurga kļūdas un, pieņemsim, ja ārstam ir kaut kāda neveikla kustība, tad mākslīgais intelekts spēj to saprast un vienkārši neizdara to kustību. Un, protams, mēs esam diezgan lielas būtnes, bet struktūras, kas ir jāoperē, varbūt milimetrs, pusmilimetrs. Un tā ļoti precīza kustība ir ļoti svarīga tādos gadījumos, un Da Vinci robots ar savam iespējam palīdz to realizēt. Kas par šāds robots, man liekas, arī nekad nenogurst. Un... Es pats esmu ar viņu mēģinājis pastrādāt, un tas ir tāpat kā spēlēt datorspēli. Vienkārši sēdi skaties ar tādu joystickiem un darbojies. Un ļoti interesanti. Tas ārstam, kuram ķirurgam, kuram patīk datorspēles, varētu nodarīt. Jā, un interesanti, ka galdam griežoties, piemēram, pacientu vai kaut kā pārvietot, tur notiek reanimācija, bet paralēli notiek arī kaut kāda operācija, un pacienta galds var griezties visādas plāknes, bet ārsts ķirurgs redz visu viena plākne. Dators spēj visu sinhronizēt tāda veida, kā ķirurgam ir viena alga. Vai dažreiz vajag, lai zārna pārbīda zem gravitācijas spēka viena pusīte, un tad viņš pagriež to gultu, un viņam tas skats nemainās, bet viņš redz, kā viss atbīdas tajā sana, kur ir nepieciešams. Jā, nu neticami, un šī sistēma pati būtībā padara pieejam vislabāko ķirurgu faktiski klātbūtni, it kā pagarina vislabāko ķirurgu rokas. Roks, tiešām to var darīt ķirurgs varbūt Amerikā, bet operatīvas spēka Latvijā. Starp citu, divas klīnikas, viena topoša privāta klīnika, un es zinu arī, ka pirmā slimnīca arī domā par šādu sistēmu ieviešanu un iespējams, ka Da Vinci vai tam līdzīga sistēma, kas ir varbūt ar citu ražojumu, drīz būs pieejama arī Latvijā. Tā kā gatavojamies un tas drīz notiks.